Re, viss ēters ir te! Izrādē ir divas galvenās varones – Anglijas karaliene Elizabete I un Skotijas karaliene Marija Stjuarte. Taču notikumi un skatuves scenogrāfija ir pietuvināta mūsdienām. Tiešām izrādes sižets ļoti atgādina to, kas notiek pasaulē šobrīd. Ja mēs runājam par kara darbībām un par tām darbībām, ar kurām šobrīd dzīvo pasaule, tās sāpes tie ļoti nepopulāri lēmumi, kas balstās tikai un vienīgi uz varu un uz vēlmi būt virs visiem. Mēs izvēlējāmies lūgu vēl rudenī, nedomājot par to, ka kaut kas tam līdzīgs mūsdienās varētu notikt. Un tagad, kad mēs piedzīvojam pirmizrādi pavasarī, sāpīgi ir runāt tos tekstus, kurus ir jārunā no skatuves. Izrādes režisors ir Sergejs Golomāzovs, un viņš atklāja, ka politiskas un ideoloģiskas tēmas viņu satraukušas un saistījušas jau sen. Tā nav pirmā reize, kad esmu pievērsies tēmai, kas ir saistīta ar viltus vērtībām, ideoloģiskām un tostarp arī politiskām, kas kropļo cilvēka apziņu, kā tas nedod šim cilvēkam iespēju būt laimīgam un brīvam. Politika, cīņa par varu un ietekmi izrādē tiek izspēlēta caur mūsdienīgām situācijām un smalku angļu humoru. Taču tajā arī tiek meklētas atbildes uz gana būtiskiem un smagiem jautājumiem. Kāpēc tas notiek? Kāpēc notiek karš? Kāpēc cilvēki pazemo un nogalina citus? Atbildēt uz to iespējams nevar, taču tajā pašā laikā mums ir tiesības uzdot šos jautājumus, un mēs to nebeigsim darīt. Cilvēki uz teātri nenāk strīdēties, bet gan atrast atbildes vai cerību, pauž Dana Bjorka. Tamdēļ izrādes veidotāji ir pārliecināti, ka arī skatītāji būs gatavi šim dialogam un kopīgiem atbilžu meklējumiem. Jo tā ir tā zona, cilvēku komunikācijas zona, kas ir ļoti tālu no sadzīves, kur tiek ieslēgtas visas dvēseliskās vibrācijas, un cilvēks ar cilvēku runā nevis ar verbālu valodu, bet ar dvēselisko, ar enerģijām apmainās. Uz jautājumu, kāds ir šī stāsta galvenais vēstījums, režisors atbild ar cerību, ka iespējams tā liks aizdomāties, ka amorālu un necilvēcīgu politiku veido tikai cilvēki. Tāpēc cilvēki, veidojiet cilvēcīgāku politiku, lai tajā neievijas nezvēru kompleksu, lai tā ir piepildīta ar morāles, ētikas, humānisma un pacifisma elementiem, ar mīlestību pret cilvēku. Es saprotu, ka tagad tas ir gandrīz vai neiespējami, taču tajā pašā laikā pacentīsimies. Lai dzīvo karaliene, Vivat savu pirmizrādi piedzīvo jau šonedēļ. Tā arī būs pēdējā no divām šīs sezonas pirmizrādēm teātrī. Ieva Strazdiņa, Igors Tūns, Latvijas televīzija.